Re, viss ēters ir te! Jaunatnes dārzā, kur agrāk atradās Muižnieku Augsburgu vasarnīca un bērnu bibliotēkas virbulis, iekārtojies Pārdaugavas radošais centrs. Ēku ir pārņēmuši vietējie, un tagad šī teritorija ir atdzīvojusies. Notiek tikšanās, sarunas un kultūras aktivitātes. Mēs šīs programmas veidojam ar Āgenskalna mūziķiem, ar Āgenskalna cilvēkiem kopā, runājot par to, ko mēs gribam redzēt un dzirdēt. Mūsu izvēle vienmēr krīt par labu profesionāliem māksliniekiem, kas sevi ir pierādījuši, sākot savas gaitas Āgenskalnā, bet pierādījuši sevi jau tālāk gan Latvijas, gan pasaules mērogā. Šajā reizē vietējiem bija iespēja novērtēt baroka mūzikas programmu, kurā satikušies divi dziedātāji – klavesīns un ģitāra. Mēs sapratām, ka mums ir vajadzīgs šādam te vakara noskaņojumam un šādai mūzikai, protams, lautists, ja? Un Latvijā nu īsti nav tāda neviena superprofesionāla lautista. Un tad un labs paziņa ir Kaspars Zemītis, viņam zvanis saka, nu Kaspar mācīsies baroku spēlēt uz ģitāras. Kad viņš iedziļinājās šajās te basa līnijās, baso kantinio, viņš pats katru akordu ir izpratis un pārrakstījis, lai vispār to visu varētu izspēlēt. Es šoreiz lietoju klasisko ģitāru. Parasti klasisko ģitāru baroka laikā, protams, bija daudz izplatītākas lautas, teorbas un arī baroka ģitāras. Ja? Tāda līdzīga kā manējā, bet varbūt nedaudz mazāk un viena stīga mazāk. Domāju, ka šādi eksperimenti ļoti vinnēja, jo ir sanās mūzikas koncerti, kas iet tieši uz to vēsturisko autentismu, bet šat tad ir labi arī aiziet pāri robežām un pamēģināt, kā tas var skanēt arī ar mūsdienīgiem instrumentiem. Turpinot attīstīt jaunatnes dārza teritoriju kā vienu no apkaimes radošajiem centriem, šajā vasarā gaidāmi vēl kultūras pasākumi brīvā dabā. Ilve Everta, Normans Šķirkste, Latvijas televīzija.